Bet kas tieši līdz pedagogiem iziet ielās, iemesli netrūkst. Darbs brīvdienās, mācību materiāla trūkums, mazas algas un sajūta, ka finālā neesi novērtēts. Vēl citiem ir aizvainojums par valdības darba stilu lēmumus pieņemt pašā pēdējā brīdī, tā demonstrējot attieksmi pret visu nozari. Ko vēl sacīja pedagogi, kuri šodien devās protesta gājienā? Par to plašāk Vitas Anstrahtes reportāžā. Cits pēc cita bruņinieku ielā pie arotbiedrību nama šorīt piestāja skolēnu autobusi, bet ārā kāp skolotāji, lai dotos protesta gājienā. No Iecavas pamatskolas atbraukusi arī vēstures un sociālo zinību skolotāja Sandra. 9. klasē man ir jāizdomā, praktiski jāvelta savus laiks, lai es varētu sameklēt. Es tā gados senāk esmu, tad man ir sakrāti vecie mācību materiāli, un ja man nebūtu veco mācību materiālu, ja, tad nebūtu vispār no kā paņemt. Tagad dārdzība ir ļoti liela, tagad par apkuri milzīgs rēķins man ir, un vairs netiek caura to algu, kas bija. Un kā dzirdējām, ir solītais pielikums, bet... Nu, ir solītais pielikums, bet nav īstas drošības, ka viņš tiešām būs. Parasti tas tiek kaut kā novirzīts tā, kad, nu, beigās tā reālā summa ir mazāka nekā gaidīts un nekā gribēts. Bez izglītības un veselības nav nākotnes, saka ģimenes ārste no Rīgas, kas nākus atbalstīt skolotājus. Mēs atbalstam šo akciju, šo pasākumu, jo nevar ilgi badināt gan skolotājus, gan arī ārsts, un tā ir atkarīga mūsu nākotne, tāda kāda būs. Nu, mūsu nākotne, mūsu bērni, mēs gribam gudrus, veselus, gudru veselu paaudzi nākamo mēs gribam. Tādēļ mēs šodien esam šeit, lai kaut ko darītu. Beidzot ir jāpieliek tam punkts, un tomēr lai domā arī par skolotājiem, pedagogiem un visiem mums. Ko jūs pašlaik izjūtat? Kas ir tas neērtākais ikdienā? Tas ir... Lai būtu tomēr vienlīdzība, lai mums arī būtu kaut kādi algas pielikumi un lai vienkārši mūs ņem vērā kā pedagogus un tomēr izglītība ir tas, ko mēs dodam mūsu bērniem. Simboliski gājiens tālāk ved gar brīvības pieminekli garām izglītības un zinātnes ministrijai Saimai līdz noslēdzas domu laukumā. Vairākiem skolotājiem ir aizvainojums par politiķu attieksmi, vēl kādam par to, ka politiķiem gan algas palielinātas ievērojamā apmērā. Mēs šodien esam par to, lai tie, kas tā kā pārstāv mūsu un mūsu intereses un ir tautas kalpi, izpildīt tos lēmumus, ko viņi paši ir pieņēmuši. Tagad saka, esot izpildījuši. Klausies pēdējā dienā pirms, ja, tas jau vien apliecina to attieksmi. Deputātiem skolotāju algas vēsta plakāts. Es domāju, ka noteikti deputātiem ir 1000. Es strādāju bišķi vairāk pa slodzi, bet man nesanāk 1000. Diemžēl tā. Skolotāji vēlas gan saņemt vairāk arī par darbu, kas veikts ārpus stundu vadīšanas klases priekšā, gan pietiekamu laiku atpūtai. Vita Anstrate, Egars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.